Neraugoties uz krīzi, kas šķiet būs ietekmējusi daudzu, jo daudzu Latvijas iedzīvotāju maksātspēju, jēkabpilieši par apkuri šogad norēķinājušies ļoti apzinīgi. Pilsētas lielākā siltuma piegādātājs IA Jēkabpils siltums dati liecina, ka apkuras sezona noslēgusies ar diezgan labiem norēķinu disciplīnas rādītājiem. Salīdzinot ar citiem gadiem, parādnieku skaits būtiski nav mainījies. Šīs sezonas tendence bija kavētie maksājumi no uzņēmumu un organizāciju puses. Parasti kārtīgi maksājošās firmas un valsts iestādes šogad finansiālu apsvērumu dēļ nav spējušas laikus norēķināties par saņemto siltumu. Kopējais debitoru parāds uz sezonas beigām bijis ap 900 tūkstošiem latu. Taču, kā rāda iepriekšējo gadu pieredze, rudens pusē šis cipars saruks. Daudzi vasarā mēdz norēķināties par ziemā saņemtajiem rēķiniem, kas šogad atsevišķos mēnešos bijuši krietni lielāki kā parasti. Lai mazinātu rēķinu slogu, uzņēmums jau vairākus gadus piedāvā izlīdzināt maksājumus gadu garumā. Šāda vienošanās paredz, ka samaksa par siltuma daudzumu, kas provizoriski tiks izlietots gada laikā, tiek sadalīta 12 vienādos maksājumos. Jēkabpils siltums jau, manuprāt, 4. Gadu pēc kārtas piedāvā šo pakalpojumu, proti slēgt ar mums līgumu par apmaksu par siltumenerģiju visa gada garumā. Mūsuprāt, tas ir izdevīgi ne tikai mums, bet arī klientam, jo viņam pat ja pienāks pareizāk lielie apkuras rēķini atsevišķos mēnešos ziemā. Neskatoties uz to, viņam būs jāmaksā tā 1/12 daļa no potenciālā nākamā sezonas apkuras rēķina. Ik gadu šādas līgumas slēdz apmēram 70 pilsētnieki. No tiem daudzi šādu pakalpojumu izmanto katru gadu. Iespējams, lielāku atsaucību kavē nosacījumi, kas jāizpilda pirms līguma noslēgšanas. Uz 1. Maiju klientam nedrīkst būt parādi par apkuri. Taču arī parādniekiem šogad izrādīta pretīmnākšana. Sākot ar janvāri un līdz apkuras sezonas beigām Jēkabpils siltums nerēķina kavējumu naudu gadījumā, ja kārtējs rēķins ir nomaksāts par vismaz 75%, kas ir saistīts ar lieliem apkuras izdevumiem neierasti augstajā janvārī. Ja ir parādi, es aicinātu cilvēkus nākt pie mums un risināt jautājumus ar mums, nevis atlikt un nerisinātos. Un ja cilvēks atnāks pie mums, ja viņš samaksās pamat parāda summu, tad mēs varam runāt par atlikušo procentu kaut kādu daļai dzēšanu. Tuvākajā laikā apkuras tarifa Jēkabpilī nav plānots palielināt, neskatoties uz dabasgāzes cenas pieaugumu par 24% no 1. Aprīļa. Tāpat ir iecerēti vairāki pasākumi, kas varētu mazināt siltumenerģijas zudumus pilsētā, kas nenovēršami atspoguļojas arī iedzīvotāju saņemtajos rēķinos. Noskaidrots, ka Jēkabpils siltumtrasēs kopumā ir 24% siltuma zudumi. Tādēļ ir apzinātas vājākās vietas, sagatavoti tehniskie projekti trašu nomaiņai un tiek gaidīts ekonomikas ministrijas solītais projektu konkurss, kurā Jēkabpils siltums varētu startēt ar pieteikumu Nameja ielas siltumtrašu nomaiņai. Mūsu plānos ir dažas trašu posmus, kas ir katastrofālā stāvoklī nomainīt. Mēs plānojam pabeigt rekonstrukcijas darbus dažās katlumājās atsevišķi, ko mēs vēl esam iekavējuši un ko mēs esam atlikuši dažādu iemeslu pēc. Un mēs tomēr gribētu dažas katlumājas renovēt pilnīgi. Tādējādi uzņēmums cer samazināt ražošanas izmaksas, kas arī iespaido siltumenerģijas cenu. Kaut ko savā labā var veikt arī iedzīvotāji, uzsver uzņēmuma vadītājs Aleksandrs Karpenko. Ir skaidrs, ka mājai novecojot un nolietojoties, tai būtiski palielinās siltuma zudumi. Rezultātā pieaug arī rēķini par apkuri. Šeit varētu līdzēt mājas kompleksā siltināšana. Jēkabpilī siltināšanas projektus pagaidām uzsākušas vien dažas kooperatīvās mājas, lai gan piemēram Valmierā un Jelgavā iedzīvotāja aktīva līdzdarbošanās māju siltināšanā ir ļoti bieža parādība.